Ražošanas kvalitātes kontrolas sistēma, tiešsaistes zīmēšanas spēle, telpiskais kalkulators un apgaismojuma vadības sistēma, kā arī virtuālais pārtikas produktu pirkšanas asistents. Šie ir tikai daži no projektiem, ko aizvadītajā mācību gadā programmēšanas kursā izstrādājuši Latvijas vidusskolnieki. Rīgas biznesa skolā sestdien apbalvoti labākie no tiem. Turpina kolēģis Ģirds Virbulis. Dziesmu svētki, hokejistu sagaidīšana, ielu basketbola turnīrs, mūzikas festivāls. Neapjukt plašajā kultūras, sporta un izklaides pasākumu piedāvājumā, izvēlēties sev tīkamāko, noskaidrot, kad tas notiek un kā tur nokļūt, var palīdzēt lietotne Spotlock, ko izstrādājuši trīs Latvijas vidusskolnieki. Tieši viņu produktu žūrija atzina par labāko Rīgas biznesa skolas rīkotajā programmēšanas konkursā vidusskolēniem. Tā ir mobilā aplikācija, kurā pieejami visi Latvijā notiekošie pasākumi, gandrīz visi. Taču drīzumā mēs plānojam papildināt mūsu klāstu tā, lai tur var atrast visus pasākumus, kas notiek Latvijā. Un mūsu aplikācijā pieejams mākslīgais intelekts, kas ieteiks tieši jums piemērotākos pasākumus, kā arī izklaižu karti, kurā ērti un pārredzami var redzēt, kādi pasākumi notiekās, kurā pilsētā un cik tur notiekās. Spotlock jau pieejams lietotājiem gan Google Play, gan Apple Play Store platformās. Šobrīd esam sasnieguši jau 1400 lietotājus un atsauksmes ir ļoti labas. Pagaidām Spotlock tā izstrādātājiem vēl pēļņu nenes, bet puiši ir noskaņoti to attīstīt un piedāvāt arī citu valstu tirgos. Arī konkursā iegūto naudas balvu viņi investēs savā produktā. Attīstībai Spotlock tālāk, kameras, mikrofoni, lai varētu kvalitatīvāku saturu filmēt un aparatūra. Kopumā konkursā piedalījās 20 komandas no dažādām skolām un dažādiem Latvijas novadiem. Jaunieši piedāvātie risinājumi pārsteiguši pat žūriju un organizatorus. Mēs varam redzēt, ka jau tik agrā vecumā jauniešiem ir ļoti oriģināls idejas, kas jau šobrīd tiek īstenotas un ko jau potenciāli var mērogot tālāk. Viņi ir spējīgi gan uzprogrammēt risinājumus, gan sadarboties ar citām klasēm un veicināt šo starpdisciplinaritāti projektu ietveros un patiesībā radīt risinājumus, kas jau ir ar uzņēmēju darbības potenciālu. Šis bija pirmais Rīgas biznesa skolas rīkotais jauno programmētāju konkurss, bet redzot dalībnieku atsaucību un iesniegto projektu kvalitāti, skola apņēmusies tādus turpmāk rīkot ik gadus. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.